Mali jau vairākus gadus nebija pieredzēta tik liela sadursmes. Kopš 25. aprīļa koordinēti uzbrukumi ir izraisījuši apjukumu šajās pilsētās, kuras redzat kartē. Starp tām arī galvaspilsēta Bamako. Turklāt tika nogalināts aizsardzības ministrs Kamara un izlūkdienesta vadītājs Konē. Vēlreiz pie varas esošā militārā hunta ir spiesta cīnīties ar valsts nemiernieku grupām. Malī teritorija ir milzīga, pārsvarā tūkstnešaina un ļoti grūti pilnībā kontrolējama. Valdība pastāvīgi cīnās, lai īstenotu monopolu uz vardarbību, kas Eiropā mums šķiet pašsaprotami, ka to īsteno nacionāla valsts. Taču daudzie pasaulē tas nemaz nav pašsaprotami. Mali valdība saskarās ar divām galvenajām nemiernieku grupām. Ziemeļos Tuaregi, etniskā grupa, kas cīnās par atdalīšanos no pārējās valsts. Savukārt daudz sadrumstalotākā veidā teritorijā darbojas Jini, radikāla islāmistu grupa, kas saistīta ar Al-Qaida un cīnās, lai ieviestu šariātu ne tikai Malī, bet arī Burkina Faso un Nigērā. Šī grupa ir atbildīga arī par galvaspilsētas Bamako aplenkumu, par kuru mēs jau runājām 2025. gada novembrī. Toreiz Džnim bija izdevies pārtraukt pilsētas degvielas piegādes. Mali valdībā jau ilgāku laiku ir sadarbības līgums ar Krieviju, kas ir aizstājis vēsturisko Francijas klātbūtni. Šajā teritorijā atrodas Āfrikas korpuss, augotņu vienība, kas ir atlaistās Wagner grupas pēcteci. Tomēr Kremļa ieguldījums nav daudz palīdzējis. Kidāls pilsētu valsts ziemeļos ir ieņēmuši dumpinieki, un Krievu augotņiem nācās atkāpties pēc vienošanās, kas tika panākta ar sacelšanās spēkiem. Tātad jautājums, ko mēs sev uzdodam, ir šāds. Cik ilgi Mali valdība vēl varēs noturēties? Un ko jūs par to domājat? Kā parasti, vairāk informācijas atradīsiet komentāros vai aprakstā.